Re, viss ēters ir te! 1. un 2. jūlijā Cēsīs ar vairāk nekā 250 pasākumiem uz 33 skatuvēm norisināsies jau 8. Saruna festivāls Lampa. Tā uzmanības lokā sabiedrībai aktuāls tēmas par praktiskiem un filozofiskiem individuāli un valstiski svarīgiem jautājumiem. Un vairāk par festivālu šā gada programmu mums šorīt stāstīs Lampas direktori Ieva Morica. Labrīt! Labrīt. Labrīt. Jā, nu jau mazākā mēnesi tiešām atlīdz līdz 8. festivālam Lampa. Nu, dzīvojam sarežģītā laikā, netālu no mūsu valsts robežā notiek karš Ukrainā. Ko rīkotāji ir izvirzījuši kā festivāla misiju šim gadam? Karš Ukrainā ļoti skaudri atgādina, cik svarīgi un būtiski mums ir tas, ka mums ir sava valsts un sava neatkarīga valsts un sava mierpilna valsts. Un arī tad, kad sākās karš, mēs sev uzdevām jautājumus, nu, ko tas nozīmē mums, ko tas nozīmē Lampas misijai. Un tad mēs sapratām, Latvijai mums visiem ir jāpalīdz Ukraiņiem, cik vien mēs varam, bet, lai mēs to spētu izdarīt, mums ir jābūt spēcīgai un demokrātiskai valstī un sabiedrībai. Un tas mums arī deva tādu jaunu jaudu un uzrāvienu un faktiski spēku turpināt to darbu, ko mēs daram šeit Latvijā, lai veidotu mierpilnu, demokrātisku un iekļaujošu sabiedrību. Jā, teic, jauni jaudu un uzrāvienu ļoti uzskatājumu atspoguļu arī skaitļu, ko minējām 250, vairāk nekā 250 pasākumu, 33 skatuves. Kur jūs tās izvietosiet? Tur tik daudz vietas vispār ir? Jā. Nu, pirmkārt, mēs ļoti, ļoti laimīgi esam, ka atkal esam klātienē, vai ne pēc diviem šiem pandēmijas attālinātajiem gadiem mēs beidzot pulcējamies pilnā mērā, pilnā jaudā klātienē. Esam atpakaļ mīļajā Cēsu pils parkā, festivāla sirsniņā, taču parks ir par šauru šim 33 skatuvēm, līdz ar to festivāla norises vieta ir tiešām viss nu, Cēsu centrs, vienības laukums, māja parks, jaunās pils laukums, arī, protams, pats Cēsu pils parks. Cik daudzveidīgs pasākumu formāts šogad ir iecerēts, kas ir tas tēmloks, kas ir izvirzījies priekšplānā? Nu, pirmkārt, tas, ka mēs tiekamies klātienai, dod arī iespējas rīkot tādus pasākumus, kas ir ne tikai rādāmi skatuvēs, vai ne tikai tādas diskusijas, vai viss tas, kas notiek uz skatuvēm, bet tik tiešām arī, nu, kā mēs sakam, tādas horizontālus sarunas formātus, kur ir dzīvās bibliotekas vai sarunu apļi vai dažādas spēles, kas ir piedzīvojami klātienai. Līdz ar to mēs ļoti, ļoti tiešām aicinām cilvēkus ieplānot savu laiku tā, lai var aizbraukt uz sēcīm uz klātieni. Lai ieplānot laiku, noteikti ir svarīgi saprast tematus, kas, par ko tiks diskutēts, iezīmējiet lūdzu spilgtākās tendences. Festivāla programma top liela kopēja darba rezultātā, tik tiešām šie 220 dažādie rīkotāji un atspoguļo absolūti aktuālāko Latvijas sabiedrībā. Nu, ja mēs tā pavisam ātri paskatītos, ļoti svarīga tēma ir, protams, valsts drošība, valsts aizsardzība, cik mēs esam spēcīgi un gatavi reaģēt krīzes situācijās. Kas par to runās? Tie būs kādi eksperti, nozares pārstāvi? Jā, ir ļoti jaudīga divu dienu programma, ko rīko aizsardzības ministrija, bet arī citas organizācijas. Lielā tēma, kas arī spēcīgi izmeklējas pēdējā laikā, ir, piemēram, garīgā veselība. Tā ir skaitā pusauģu garīgā veselība un ir ārkārtīgi laba programma divu dienu garumā, ko rīko, piemēram, veselības ministrija, viss ir norma, kur tik tiešām tiek arī aicināti paši jaunieši un paši pusauģi. Tai pašā laikā ir arī tāds nenopietnāks saturs jauniešiem. Šogad ir Eiropas jaunatnes gads un viss Riekstu kalns Cēsu pils parkā būs atvēlēts jauniešu aktivitātēm, ko rīko Latvijas jaunatnes padome. Tad ir neiztrūkstoši jautājumi par veselību, it īpaši, piemēram, nu, tā, man liekas, tāda ļoti interesanta tēma, austrumu medicīna un rietumu medicīna, ar ko tas atšķirās, kā tas saskarās, vai attālinātās medicīnas iespējas, ko mēs arī piedzīvojām pandēmijas laikā, nu kā tad varētu būt. Tad vēl, protams, jautājumu bloks par ilgtspēju, par enerģētiku, par energoefektivitāti. Mēs visi ar bažām gaidām rudeni un kā tas atspoguļosies cilvēku maciņos arī par to varēs parunāt. Un tad arī tāds tēmas, kas ir varbūt, nu, tāds mums mazliet kauns par to ir runāt, bet, nu, būtiski un svarīgi, nu, piemēram, par seksualitāti pusaudžiem, jā, kā ar viņiem runāt, kāds viņu izvēles veids. Nu, par to jau nav jākaunās runāt. Nu, tieši tiešām, svarīgi ir runāt, lai nebūtu visādu mītu un aizspriedumu. Tik tiešām, arī par seksualitāti senioriem un cilvēkiem ar invaliditāti, piemēram. Tā kā es faktiski ļoti, ļoti priecājos, ka Lampa arī parāda to, ka Latvijas sabiedrība ir pietiekami drosmīga runāt arī par to, kas ir varbūt mazliet tāds, nu, nērts vai pretrunīgs. Dažādas tēmu lokas, es domāju, ka noderēs ikvienam, iezīmējot daudz valsts drošību, veselību, jebkas cits. Bet iepriekš labi atceramies, šajā festivālā bija tā saucamais politiķu cepiens, šogad vēlēšanu tinderis. Kā tad tas iecerēts?
Jā, vēlēšana Tinders, taču nu, man ir jāsaka jums tā, ka būs arī politiķu cepiens, politiķu vārdus, gan mēs izsludināsim nākot tuvāk cepienam. Bet tik tiešām tas, ka ir vēlēšanu gads, tas tikai pastiprina šo nepieciešamību runāt politiķiem kopā ar cilvēkiem. Lampa ir tā nepastarpinātā vieta, kur cilvēki var pieiet klāt politiķim arī klātienē un uzdot jautājumu. Mēs ceram tiešām uz plašu dažādu politisko partiju dalību un cilvēkiem tik tiešām būs arī iespēja pavērtēt, ar kādām politiskajām nostātnēm partijas grib startēt šī gada vēlēšanās. Naktas diskutēk arī būs? Būs arī politiķu diskutēki, jā. Ko vēlēt gan rīkotājiem, gan arī dalībniekiem, lai šī pievienotā vērtība no diskusijām, no sarunām būtu nu, tāda tiešām paliekoša un īstenojama. Nevis divus vakarus parunājām jā. Un par jā. To arī pieliekam punktu. Es varbūt vēl vienu lietu būtiski piebiltīšu. Tiek aicināts ģimenes ar bērniem arī, jo būs ļoti, ļoti laba programma minilampā. Teiksim, divi pēdējie gadi mums nebija šī iespēja bērniem rīkot pasākumus, bet tā kā droši var visi braukt ar ģimenēm. Tas, ko es novēlētu cilvēkiem, es novēlētu divas lietas. Pirmā lieta būt mazliet atvērtākiem sarunai, jo man liekas, nu, šie divi pēdējie pandēmijas gadi arī cilvēkos tāds augsts emocijas ir situši un tāds impulsus un mēs bieži vien gribam ielaisties vārdu ciņā un aizstāvēt savu viedokli. Nu, tad es teiktu tā, ka laba saruna nevienmēr ir vārdu cīņa, un es aicinātu cilvēkus braukt ar atvērtu prātu, izpētīt pirms tam ļoti, ļoti kārtīgi lampas programmu, jo tā ir absolūti brīnišķīga šajā gadā un ļauties labas sarunas spēku.